Labrīt! Jūs skatieties raidījumu ar Natāliju Jāboli. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Pagājušā gadsimta 60. gados zviedru zinātnieks Brandenmarks stomatoloģiskajā praksē ieviesa zobu implantus. Ar katru gadu tie aizvien pilnveidojās. Piedāvājam jūsu uzmanībai jaunāko izstrādājumu – implantu Naturactis. Franču kompānija Eirotehnika ir dibināta 1992. Gadā, bet vēl 4 gadus iepriekš bija uzsākts pētniecības darbs jaunāko protezēšanas tehnoloģiju jomā. Tādā veidā kompānijas klīniskā pieredze ir vairāk nekā 20 gadu. Eirotehnika Francijā skaitās pirmajā vietā zobu implantu ražošanā. Tie paredzēti praktiski visām klīniskajām situācijām. Bez implantiem, kuri paredzēti jebkurai klīniskai situācijai, kompānija ražo protēzes un protezēšanai paredzētos ķirurģiskos komplektus. No 2013. Gada kompānijas profesionālā produkcija būs pieejama arī Baltijas speciālistiem. Eirotehnika 2012. Gadā sāka sadarbību ar ekskluzīvu izplatītāju Baltijas valstīs firmu Savanti. Tas nozīmē, ka tagad mūsu produkts un informācija par to būs pastāvīgi pieejama Baltijas valstīs. Balstoties uz 20 gadu klīnisko pētījumu rezultātiem, Eirotehnika piedāvā 9 sistēmu implantus visām klīniskajām situācijām. Kompānija kopš nesenās ienākšanas Baltijas tirgū piedāvā augstākās kvalitātes standartus par pievilcīgām cenām. 2012. Gadā Eirotehnika tirgums sāka piedāvāt savu jaunāko implantu Naturactis. Šis implants paredzēts tūlītējai protezēšanai pēc zoba ekstrakcijas taiskaitā vietās ar zemu kaulu audu blīvumu. Implanta dizains nodrošina augstāko stabilitāti. Novembra beigās Eirotehnikas pārstāvju vadībā Rīgā tiks organizēti profesionāli kursi, kuros ar savu klīnisko pieredzi darbā ar Eirotehnikas sistēmas implantiem dalīsies arī citi Eiropas speciālisti. Tiks iepazīstināti dakteri gan ar teorētisko daļu, ar visu implantu klāstu, kā arī būs praktiskā daļa, kurā tiks iekļauta gan ķirurģiskā daļa, gan protezējumā daļa, kā arī tiks pieaicināti ārzemju speciālisti, kuri jau reāli vairākus gadus strādā ar Eirotehnikas implantu sistēmām, un viņi iepazīstinās ar saviem klīniskajiem gadījumiem. Informācija par kursiem būs pieejama mājaslapā savanti.lv. Zobu pasta Miradent Miraflor C ir unikāla, jo to sastāvā ir aminoftors, aminoflorids, tas ir jaunās paudzes ftorids. Tas atšķirās ar to, ka ir aktīvāks kā parastie ftoriti. Cīnās ar baktērijām, kas veido zobu aplikumu un cīnās ar kariesu. Pasta ir pieejama iepakojumā, kur papildus jūs saņemsiet 20 metrus zobu diega. Tādējādi jums vienmēr būs pie rokas pilns mutes dobumu kopšanai domāts kompleks. Bet tā taču nav bālinoša pasta, bet tīroša. Nē, tā ir zobu pasta ikdienas lietošana, ja jūsu mērķis ir veseli stipri zobi. Tā, un Supersmile? Supersmile, tas ir augstākās klases produkts. Tā raksturīgākā atšķirība ir, ka sastāvā ir patentēta formula Kalpex. Tā ir kalcijas skābe, kas palīdz bālināšanas procesā. Ir daudz nekaitīgāka un vienkāršāka. Tas ir ļoti vienkārši. Jūs tīrat katru dienu zobus un vienlaicīgi tos baliniet. Rihanna, jūs gribat teikt, ka šis zobs balināšanas paņēmiens nav bīstams zobiem? Tieši tā, tas ir absolūti nekaitīgi. Supersmile sastāvā vēl ir arī komponenti, kas nostiprina zobu emalju. Cīnās ar baktērijām, kas izraisa kariesu, novērš aplikumu un nostiprina smaganas. Cik ilgi var tīrīt zobus ar šādu balinošu zobu pastu? Tik ilgi, cik uzskatīsiet to par nepieciešamu, tā kā tā sastāvā ir absolūti nekaitīgas vielas zobu kopšanai un bālināšanai. Pie parastās bālināšanās jaņem vērā, ka kronīši un plombas nebalinās, bet kas atšķirīgs Supersmile?
Tas ir atšķirīgs mūsu zobu pastai, kas atšķir mūs no citām sistēmām. Šī sistēma balina arī hēlī plombas, kronīšu, mākslīgu restaurāciju, keramiku, metāla keramiku un tā tālāk. Tas nozīmē, ka zobi kļūst vienmērīgi balti. Zobi kļūst vienmērīgi balti. Šī sistēma izšķīdina felikulu, olbaltuma plēvīti, kas veidojas uz zobiem un vienmērīgi tos balina. Vai es jūs pareizi sapratu, ka tas ir ieteicams katram, kurš vēlas sev vienmērīgi baltus zobus? Protams, jo katrs no mums katru dienu lieto tēju, kafiju, citus produktus ar daudz pigmentvielām, kas absorbējās uz zobu emalijas un zobi iegūst dzeltenīgu nokrāsu. Jo īpaši smēcētāji. Protams, lietojot šo pastu, mēs varam likvidēt ikdienas iedarbības sekas uz zobiem. Kur var iegādāties šīs pastas? Šīs pastas var iegādāties veikalu tīklos Drogas, Stokman, Kolona, Sky, Eiroaptiekās, arī mūsu internetu mājas lapā www.supersmile.lv. Vai jums ir sava devīze? Protams, tā ir smaidiet biežāk. Paldies jums! Saulēcīga ausu kaklu deguna slimību diagnosticēšana un ārstēšana pasargās jūs no sirds asinsvadu, nieru un locītavu problēmu rašanās. Nosaukums Surdovest nozīmē Surdoloģiskais vestibulārās rehabilitācijas centrs. Ko tas nozīmē praksē? To, ka šajā centrā certificēts ārsts, otolaringologs Aivars Plēpis izārstējis no dažādām ausu kakla deguna saslimšanām, iesnām, rinīta, tonzilīta un citām. Lai uzstādītu precīzu diagnozi, dakteris izmanto vismūsdienīgāko metodiku, taiskaitā endoskopiju. Endoskopija ļauj redzēt to, ko nav iespējams apskatīt ar neapbruņotu aci un atklāt ausu, kakla vai deguna slimību jau sākuma stadijā. Savā praksē ārsts izmanto gan tradicionālās, gan holistiskās jeb alternatīvās ārstēšanas metodes. Dakteris Plēpis ir Latvijas holistiskās medicīnas un naturopātijas asociācijas biedrs. Viena no efektīvākajām ārstniecības metodēm ir adatu terapija jeb akupunktūra. To veic arī ar lāzera palīdzību. Speciālas adatas iedarbojas uz konkrētiem ķermeņa punktiem, ārstējot un mazinot sāpes. Ar akupunktūras palīdzību var regulēt vielmaiņu, ārstēt aptaukošanos vai celulītu. Aivaram Plēpim ir arī fizikālās un rehabilitācijas medicīnas ārsta certifikāts. Centrā notiek bērnu un pieaugušo kompleksā rehabilitācija, kura palīdz tikt galā ar kroniskām iesnām, polipiem, astmu. Tiek veikta arī dzirdes un vestibulāra aparāta slimību ārstēšana un diagnostika. Miegainības, slikts garastāvoklis un spēku samazināšanās – tas ir vitamīnu un citu noderīgu vielu trūkums. Lietojot antioksidantus un noderīgus pārtikas bagātinātājus, jūs atkal atgūsiet ziedošu izskatu. Mūsdienu dzīves ritmā mūsu organisms nevienmēr viens tiek galā ar visiem kaitīgiem faktoriem. Tādos gadījumos nepieciešama neliela palīdzība. Pēdējos divos gados firmas Jonax speciālisti ir izstrādājuši veselu sēriju uztura bagātinātāju un medicīnas preparātu. No 56 zīmola Jonax nosaukumiem aktīvās dzīves piekritēji varēs atrast visu, kas nepieciešams veselības un darba spēju uzturēšanai. Bet firmas devīze – pārbaudīta kvalitāte – garantē produkcijas atbilstību pašiem augstākajiem standartiem, ko pielieto Eiropas Savienības valstīs. Mēs speciāli radām formulas, kas atšķiras no konkurentiem. Cenšamies radīt optimālu darbojošos vielu kombināciju. Pēc pasūtījuma ražojam dažādās Eiropas valstīs – Lielbritānijā, Spānijā, Čehijā, Lietuvā, kā arī Latvijā. Jonax produktus lieto kā ārstēšanai, tā arī dažādu slimību profilaksei. Dažādos aptieku tīklos pārdod vitamīnu un minerālu kompleksus bērniem un pieaugušajiem, dabīgos līdzekļus imunitātes stiprināšanai un aknu aizsardzībai, speciālus vitamīnus grūtniecēm un jaunajām māmiņām, zāļu tējas un dažādas medicīnas preces. Zīmola Jonax produkcija ir pieejama labākajās Latvijas aptiekās. Biroja telpu Ergo Audits optimāli izvēle tiem, kuri ir spiesti pavadīt ilgstošu laiku, sēžot pie galda. Kompānijas darba efektivitāte ir tieši atkarīga no tā, cik komfortabli tās darbinieki jūtas darba vietā. Bet mūsdienu dzīvē pārsvarā ir sēdošs darbs. Bieži biroja darbinieki sēž nērtā pozā, bez krēsla atzveltnes saliektām kājām vai bez iespējas ērti novietot kājas uz grīdas. Ar laiku viņiem parādās diskomforta sajūta, pēc tam tā var pāraukt nopietnā saslimšanā. Pasākuma izstrādāšana, kas veicina darbinieku darbaspēju un veselības uzturēšanu, tiek iekļauta jaunajā zinātniskajā disciplīnā.
Ergonomika ir zinātne par cilvēku attiecībām ar darbu, saukt arī par komforta zinātni. Un par cik katru gadu Latvijā palielinās arodu saslimšanu skaits, tad mēs izstrādājam individuāls risinājums ikvienam, un mēs pielāgojam darbu cilvēkam, nevis cilvēku darbam. Ergo audits ir mērķēts atklāt eksistējušos ergonomiskos riskus visā kompānijā vai atsevišķās darba vietās. Pēc ergo audita rezultātiem klients saņem kopsavilkumu, kurā no ergonomikas viedokļa tiek parādītas darba vietu nepilnības un tiek piedāvāts plāns, kā uzlabot darba apstākļus. Bērnu vajadzība nepārtraukti kustēties ir tikpat svarīga kā viņu attīstība, tāpat kā pārtika un miegs. Labākais veids, kā šo aktivitāti novirzīt, ir sporta nodarbības. Olimpiskais vingrošanas centrs uzņem audzēkņus dažāda vecuma grupās. Vecumā no 2 līdz 4 gadiem bērna enerģija ir pārpārē. Viss jaunais interesē, visu gribas pamēģināt, visur gribas ielīst. No 5 līdz 7 un no 8 līdz 10 gadiem tas ir pats piemērotākais vecums pastāvīgām sporta nodarbībām. Uzdāviniet savam bērnam kustību prieku. 3. oktobrī Cipsulā sāks darbu izstāde Baltic Furniture 2013. Mēbeles visām gaumēm un vajadzībām piedāvās veikals SV Mēbeles, firmas SKV. Galvenā priekšrocība – demokrātiskas cenas. Liekas, ka labu mēbeļu iegāde nav lēts prieks, tomēr taupīgs pircējs vienmēr atradīs iespēju ieekonomēt. Cenas un kvalitātes atbilstību mēs pārbaudījām veikalā SV Mēbeles. Vairāku gadu garumā šis veikals ir veiksmīgi tirgojis mēbeles internetā, pēc tam viņi izveidoja paši savu tirdzniecības zāli Rīgas lielveikala Diton 2. Stāvā. Šodien SV Mēbeļu kvalitatīvā produkcija par saprātīgu cenu aplūkojama jau 2 tirdzniecības centra stāvos. Mēbeles ir nepieciešamas visai mājai. 2. Stāvā apskatāmās mēbeles, priekštelpu un bērnistabu iekārtas, kā arī atsevišķas mēbeles, krēsli, tualetes galdiņi, masāžas iekārtas par pieņemamu cenu. 3. Stāvā ir mīkstās mēbeles un guļamistabas iekārtas. Visas veikalā pieejamās preces atbilst zelta likumam, augsta kvalitāte par pieņemamu cenu. Vēl kāds patīkams piedāvājums profesionāļa padomas mēbeļu izvēlē un interjera iekārtošanā. Pieredzējuši speciālisti palīdzēs jebkuru ieceri realizēt dzīvē. Kad būsit izvēlējušies preci, jums palīdzēs to nogādāt mājās un mēbeli salikt. Pie tam kompānija piedāvā arī bezprocentu kredītu. Šeit katrs varēs atrast kaut ko atbilstoši savai rocībai. Luks, klases mēbeles vai mēbeles ar atlaidi, bet sevišķi taupīgi klienti var iegādāties mazlietotas mēbeles ļoti labā stāvoklī. Tā kā secinājums ir viens – labām kvalitatīvām mēbelēm var būt ļoti pieņemama cena. Neapšaubama SV mēbeļu priekšrocība ir tā, ka jūs varat izvēlēties sev tīkamo produktu, neizejot no mājas pie datora. Internetveikalā jūs varat izvēlēties vēlamo preci, tādajādi ietaupot laiku. Nāciet pēc kvalitatīvām mēbelēm par saprātīgu cenu uz veikalu SV Mēbeles darbdienās no 10. Līdz 19. Un sestdien no 11. Līdz 17. Mēbeļu second hand ir ļoti populārs rietumvalstīs. Tagad tas kļūst aizvien populārāks arī pie mums Latvijā. Tradicionāls respektables tieši tādam ir jābūt īstam Chesterfieldam, tradicionālajam kabineta ādas dīvānam. Pagājuši vairāki gadsimti un visu šo laiku dīvāni Chesterfield nereizi nav izgājuši no modes un nekad nav maksājuši lēti. Par brīnumu to var nopirkt par 520 latiem. Pļaunieku rajonā Rīgā lielā platībā izveidots ļoti interesants veikals. Šī veikala saimnieku sauc Juris Glāzītis, labi zināms cilvēks antikvāro lietu cienītājiem. Te tiek tirgotas Holandas mēbeles, kurām ir sava vēsture un kuras sevī glabā vecās Eiropas garu. Citiem vārdiem, tas ir tas pats second hand, kurš tik populārs rietumos un kļūst arvien populārāks arī pie mums. Kad es redzu antīkās mēbeles, man šķiet, ka šās mēbeles ir dzīvas. Senatnes un neatkārtojama interjera cīnītājiem te ir plašums. Salona tipa mēbeles derēs piepilsētas nāmu, koteģu vai lielu dzīvokļu īpašniekiem. Tradicionālā stila piekritējiem tiks piedāvāts plašs priekšmetu klāsts no masīvā ozola un visdažādākās interjera lietas, piemēram, mehāniskais grīdas pulkstenis, virtuves piedarumi, gleznes, vāzes. Mēbeles ir ļoti labā stāvoklī. Tas tāpēc, ka tās gatavotas, lai kalpotu gadsimtus un droši vien kalpos vēl arī jūsu mazbērniem. Bet tās, kurām bija nepieciešama restaurācija, ieguvušas agrāko izskatu. Šādam darbam nepieciešama īsta meistarība. Ja
был художником реставратором музея. Es pats strādāju par restaurātoru muzejā un zinu, no kāda koka agrāk taisīja mēbeles. Šodien mēbeles ražo no kartona. Protams, antīkās mēbeles nenoveco, jo ir ļoti kvalitatīvas. Ar gadiem šī kvalitāte ir zudusi. Ir vēl kāds patīkams moments. Mēbeļu pirkšana šajā veikalā var pārvērsties neatkārtojamas mājīguma atmosfēras radīšanā jūsu mājās. Tas tāpēc, ka tās iespējams saskaņot ar mūsdienu interjera priekšmetiem. Man patīk jauktais stils. Gan antikvārās mēbeles, kā odziņa, gan moderns. Kāpēc nē? Iegādājoties šādas mēbeles, jūs noteikti atgriezīsieties šeit nevienu reizi vien, lai iegādātos vēl kādu no tām. Kāds laiks, cītīga un radoša darba, un jūsu interjers kļūs unikāls un neaizmirstams. Vairums mūsu aptaujāto pilsētas iedzīvotāju uz jautājumu, kādām mēbelēm dodat priekšroku, atbild viennozīmīgi – protams, ka antīkām. Nākamā tradicionālā izstāde Cipsalā – māja dzīvoklis – sāksies 17. oktobrī. Firmas Salūts stendā logu un durju stikla paketes varēs pasūtīt par zemākām izstāžu cenām. Plastmasas logu un durvju uzstādīšana dzīvoklī ofisā vai citās telpās ir pateicīga lieta. Siltuma taupīšana dzīvojamās un rūpnieciskajās telpās kļūst arvien aktuālāka. Pastāvīgi augot elektroenerģijas un gāzes cenām, cilvēki biežāk aizdomājas par iekonomēšanu uz apkures rēķina. Visbiežāk siltuma noplūde notiek caur logiem, tāpēc parasto logu nomaiņa pret siltuma enerģiju aizsargājošiem logiem rada iespējas ievērojami samazināt apkures izmaksas. Uzņēmums Salūts piedāvā plašu plastmasas logu un durvju izvēli. Cilvēks, kas pie mums iegādājas produkciju, turpmāk par mājas vai dzīvokļu apkuri maksās daudz mazāk. Mūsdienīgus plastikāta logus ražo no polivina florīda. Tas ir ekoloģiski tīrs produkts, kas neapdraud cilvēku veselību, tāpēc plastikāts ir ideāli piemērots ne tikai dzīvokļiem, oficiem, vasarnīcām, bet arī bērnistabām un ārstniecības iestādēm. Loga profils – tas ir plastikāta korpuss, kurās ievietotas sienas, veidojot gaisa kameras nodrošina siltuma un trokšņu izolāciju. Unikāls firmas Sulūts piedāvājums ir oriģināla logu profila sistēma. Mēs izceļamies ar to, ka esam vienīgā firma Latvijā, kas taisa logus ar 180 grādu pagriezienu. Šie logi ir paredzēti Skandināvijas valstī. Разворотные на 180 градусов. Это конкретно окна, предназначенные для скандинавских стран. Повторяю, что ни одна фирма в Латвии этого не делает. Vēl viena šo logu priekšrocība ir tā, ka tos ir viegli mazgāt, pagriežot par 180 grādiem. Divus zaķus vienlaicīgi noķert palīdzēsim ar daudzfunkcionālajiem logiem, kam ir žalūzijas pret sauli un siets pret kukaiņiem. Logu atvēršanas un aizvēršanas furnitūra nodrošinās funkcionalitāti, ētību un ilglaicību visas konstrukcijas eksploatācijā. Logi var būt ne tikai baltā, bet arī jebkurā citā krāsā, kā arī ar cēlkoka faktūras imitāciju. Uzņēmums piedāvā oriģinālas idejas, iestiklojot lielu platību telpas. Firma Salūts piedāvā bezmaksas meistaru izbraukumu uz objektu, veco konstrukciju demontāžu un speciālistu konsultāciju. Labs jumts ne tikai aizsargā no augstuma un sliktiem laika apstākļiem. Tam jārotā katra māja. Jau mūsu senči ir teikuši – nav jumta, nav mājas. Mūsdienās jumts ne tikai aizsargā mūsu no dabas kaprīzēm, bet ir arī būtisks ēkas arhitektoniskais elements. Jau 14 gadu Latvijas tirgū darbojas uzņēmums Tode, piedāvājot labākos jumta saguma risinājumus. Mūsu uzņēmums piedāvā dažādas skārda izstrādājuma produktus. Tās ir notaks sistēmas, jumta profili, dažādi nestandarta izstrādājumi no skārda.
Uzņēmums Tode piedāvā augstas kvalitātes produktus par pieņemamām cenām un izpildot pasūtījumus ņem vērā visas klientu vēlmes. Tāpēc tieši šeit jūs atradīsiet visizdevīgākos jumtu sagumu piedāvājumus. Kompānija garantē plašu izvēli, ātrus pasūtījumu izpildes termiņus un jumta sagumu ilgu kalpošanas laiku. Visu materiālu garantija ir 10 gadi. Noformēt pasūtījumu var gan elektroniski, gan uzņēmuma birojā vai filiālēs 8 dažādās Latvijas pilsētās. Sīkāka informācija pa tālruni 8000 4636 vai kompānijas mājaslapā tode.lv. Tiešai zibens spēriens neaizsargātā ēkā var izraisīt ugunsgrēku. Tāpēc uz katras mājas jumta ir jāuzstāda zibens novadītājs. Vairāk nekā 10 gadus jau no 2001. Gada uzņēmums Kapitalis inženieru sistēmas specializējas elektromontāžas darbos. Par kompānijas speciālistu kvalifikāciju liecina sertifikāti par jebkura sarežģītības darbu veikšanu. Par veikto darbu kvalitāti liecina arī daudzās uzvaras objektu konkursos, kur nepieciešama visaugstākā drošība. Sevišķi laba sadarbība uzņēmumam izveidojusies ar Ķekavas novadu. Šeit Kapitalis inženieru sistēmas ir nodevušas zem atslēgas vairākus objektus, tādus kā Ķekavas sākuma skolu, Bērnu dārzs Baložos. Uzņēmums veic ne tikai elektromontāžas darbus, bet uzstāda arī zibens novadītājus. Šis pakalpojums tiek piedāvāts arī privātmājām. Ēka ir izbūvēta zibens aizsardzību. Ir ar paaugstinātu drošības pakāpi. Tas varētu būt nozīmīgi privātmāju īpašniekiem apdrošināšanas saņemšanai. Virknē ar zibens aizsardzības izbūvi varam piedāvāt pārsprieguma aizsardzību, kas papildus aizsargā elektroiekārtas. Šāda drošība nepieciešama jebkurai ēkai, vai tā ir daudzstāvu dzīvojama ēka, ražošanas būve vai neliela privātmāja. Latvijas uzņēmums Kartex ražo tekstilu izstrādājumus automobiļiem jau 15 gadu. Kartex produkti ir pieprasīti Skandināvijas tirgū, kur līdz 2006. Gadam tika importēta lielākā produkcijas daļa. Nu jau 7 gadus Kartex ražojumi pieejami arī Latvijas autovadītājiem. Kartex ražo tekstila izstrādājumus jebkuram automašīnas modelim, tai skaitā kravas transportam. Viss nepieciešamais autosalonā – paklājiņi, sēdekļu pārvalki. Aizkari, kravas automobiļa vadītāji guļvietas pārsegi un citi izstrādājumi var tikt izgatavoti uzņēmumā Kartex pēc individuālu pasūtījuma. Ja klients vēlas pārvalkus un pārklājus, var izgreznot ar automobiļa logotipa izšuvumu vai apstrādāt malas ar dekoratīvo lentu. Kartex plašajā piedāvājumā ir arī universāli sēdekļu pārvalki, gumijas paklājiņa autosalonam un bagāžas nodalījumam. Uzņēmums ir bērnu autokrēsliņu un ratiņu ražotāju Recaro un STM oficiālais pārstāvis. Kompetenti speciālisti palīdzēs atrast visu nepieciešamo jūsu automobili. Bērnu vajadzība nepārtraukti kustēties ir tikpat svarīga kā viņu attīstība, tāpat kā pārtika un miegs. Labākais veids, kā šo aktivitāti novirzīt, ir sporta nodarbības. Olimpiskais vingrošanas centrs uzņem audzēkņus dažāda vecuma grupās. Vecumā no 2 līdz 4 gadiem bērna enerģija ir pārpārē. Viss jaunais interesē, visu gribas pamēģināt, visur gribas ielīst. No 5 līdz 7 un no 8 līdz 10 gadiem tas ir pats piemērotākais vecums pastāvīgām sporta nodarbībām. Uzdāviniet savam bērnam kustību prieku. Katrai sezonai ir sava mode. Rudenī dizaineri skaistākai cilvēces daļai piedāvā ļoti interesantus apģērbu variantus. Aiz loga kokiem dzeltē lapas ir pienācis rudens un augstums. Tas nozīmē, ka ir īstais laiks, lai veidotu rudens garderobi. Veikalu tīkls Meta sagaida savus pircējus ar plašu virsdrēbju klāstu. Vējjakas, dūnu jakas un mēteļi, kuri noderēs vēsā un lietainā laikā. Veikalu Meta dizaineris piedāvā oriģinālus un modernus risinājumus dažādiem dzīves gadījumiem. Dodoties uz teātri vai restorānu, jūs izskatīsieties efektīvi modernā pieguļošā ar dzīvnieku motīviem apdrukātā trikotāžas kleitā.
Virsējam apģērbam noderējis klasisks divrindu smilšu krāsas mētelis. Ieturētos komplektus un vienkrāsainos mēteļus darīs krāsaināku spilgtas šallis vai plecu šallis. Jaunieši dod priekšroku spilgtam un oriģinālam ģērbšanās stilam. Meitenes izskatīsies ultramodernas ādas, siltinātā jakā ar dekoratīvu metālisku apdari. Tēlu papildinās vilnas legingi ar mežģīņu un mākslīgo briljantu apdari. Jau sen par mūsu ikdienas dzīves daļu ir kļuvis sportiskais stils. Kā garderobes daļa ir piepūstās jakas, kas labas ar to, ka tiek piedāvātas plašākajā fasona daudzveidībā. Tās ir neaizvietojamas pastaigā pa mežu vai ārpilsētas piknikā pie ugunskura. Meitas piedāvātajos modeļos jakas atšķiras ar oriģinālu audumu salikumu. Vienā izstrādājumā tiek savienoti vairāki stila risinājumi. Tiem, kuri dod priekšroku ērtiem un mīkstiem audumiem, noderēs sportisks komplekts, kurā apvienotas divas sezonas modernākās krāsas – beišs un smaragds. Rudens augstumā jūs sasildīs kažokādas jakā ar oriģinālām pogām un kapuci. Vestes ar savu praktiskumu un ērtumu ir ieņēmušas pienācīgu vietu cilvēces skaistākās daļas garderobē. Veikalos meta vestes piesātinātās krāsās, ar kurām var doties pastaigās vai paskriet. Īpaši augstām dienām, lai sasildītos, noderēs modernais komplekts britu grunge stilā. Dažādu materiālu salikums veidos aktuālu tēlu, stipros vējos sasildīs kažokādas apkakle. Bez modernas somas nebūs pilns rudens ansamblis metā, dažādu formu un izmēru somas ar oriģinālu apdari. Patīkams jaunums pircējiem no 23. Septembra līdz 27. Oktobrim visām jaunajām precēm 20% atlaida. Pērkot apģērbus un apavus second-hand veikalos, jūs varat iekonomēt pietiekamu summu un pie tam iegūt jaunus, labas kvalitātes izstrādājumus. Dažādās pasaules malās second-hand kvalitatīvi apģērbi ir pozitīvi novērtēti. Šodien lietām otrajās rokās arī Latvijā ir liels pieprasījums. Veikalos Venda 2 pircēji var atrast lētu, labas kvalitātes un vienīgā eksemplāra apģērbus un apavus. Apģērbus galvenokārt importē no Vācijas, kā arī no citām Eiropas valstīm. Šīs preces ir labas pirmkārt ar savu nelielo nolietotību, kas ir tikai no 15 līdz 30%. Bez tam daudzas preces ir absolūti jaunas. Katru nedēļu, atbilstoši sezonai, tiek papildināts apģērbu un apavu sortiments. Pat jaunajām precēm cena ir 5 līdz 10 reizes zemākas nekā sākotnējā. Šodien Venda 2 veikalos jūs varat izvēlēties sieviešu un vīriešu vasaras apavus. Vieglas vasaras sandales un platformas, vasaras pastaigām, dažādu krāsu, baletkurpes, ikdienas steigai, augstapēžu kurpītes iziešanai, arī vīrieši atradīs sev piemērotu apavu pāri, populārākie vasaras sezonai – mokasīni un sandales. Pludmales sezonā lielu popularitāti ieguvušas iešļūcenes, veikalos Venda 2, ir liela izvēle šiem apaviem, krāsu dažādība vai ar oriģināliem jautriem zīmējumiem. Vēl šeit lielā izvēle ir lēti, kvalitatīvi atlasīti un sašķiroti sporta apavi, kā arī apavi daivinga atpūtai. Vecāki cilvēki šeit varēs atrast ērtus ortopēdiskos apavus, kurus lietojot nesāpēs un nenogurs kājas. Sevišķu uzmanību izpelnījušies bērnu apavi. Bērni ātri aug un bieži vien jaunus apavus bērni pavalkā vienu sezonu vai tikai vienu reizi. Veikalos Venda 2, tāpat kā pieaugušajiem, tiek piedāvāti visu kategoriju vasaras apavi sportam pludmalei pastaigām. Informāciju par veikaliem un precēm Rīgā un citās Latvijas pilsētās var iegūt interneta mājaslapā www.venda2.lv. Katrus 11 mēnešus organisms ir spējīgs nomainīt atmirušas šūnas uz jaunajām. Krievu pirts aktivizē šo procesu. S ļokim param. Vanni. Jā, sielīgā. Nu, razi vanni, jēs para? Mīšu prav, vaņa očišķēt. Pēc filmas Likteņa ironija jeb vieglu garu daudziem pirts apmeklējums jaunajā gadā ir kļuvis par tradīciju. Līdz pusnakts iestāšanās vajag kārtīgi nopērties, nomazgāt no sevis visu slikto, kas gadījies aizgājušajā gadā. Tikai 20 minūšu braucienā no Rīgas centra, Bērzu audzes ielokā, atrodas paradīzes stūrītis Kolotīlovka. Šajā neparastajā vietā ir apmetušies pasaku varoņi no koka, zīves dīķi, īsti circeņi zem kāpnēm. Viesu rīcībā ir pirts, silts baseins ar kaskādi, kamīnu zāles svinībām.
Neskatoties uz nedaudz draudošo nosaukumu, uz Kolotīlovku var braukt droši un nebaidīties iekulties nepatikšanās. Šeit peras un cienā ar gardumiem. Cienājam ar bērza sulām, hrenavuhu, sālītiem tomātiem, sālītiem gurķīšiem, kas ir ekoloģiski tīri. Pēc pareizticīgo tradīcijas janvārī zemniekiem notiek peldes iesvietītajā āliņģī jeb tā saucamajā Jordānā. Kolotīlovkas dīķi jau vairākus gadus kristīšanas svētku peldē ierīko iesvētītu āliņģi, kas sniedz veselību un visu gadu pasargā no nelaimēm. 19. janvārī 4. reizi atzīmēsim kunga kristīšanas svētkus. Pirmajā reizē bija 40 cilvēku, otrajā 110, bet šajā gadā bija jau 500. Tautas gudrība vēsta, pirtī pirts slota dārgāka par naudu. Tas ir īsts masāžas instruments, kas palīdz cīnīties ar kaitēm. Tas savienots ar dažādu koku un krūmu pirts slotu. Tāpēc pirms iešanas pirtī rūpīgi izvēlieties sev slotiņu, lai laika pavadīšana pirtī būtu ne tikai patīkama, bet arī veselīga. Pēc Kolotīlovkas saimnieka ieteikuma galvenais pirtī ir labs garas stāvoklis, tāpēc arī Kolotīlovkā pēc izrādēm koncertiem brauc mākslinieku kompānijas. Bet atmiņai paliek fotogrāfijas ar katru viesi, kur mēs ieraugām pazīstamas sejas. Jaunajā gadā ar tīrām domām izdziedātu dvēseli un vieglu garu. Par planētas stāvokli nākamajai nedēļai mēs uzzināsim no Aleksandra Sokolova prognozes. Labrīt! Šonedēļ dominēs divas astroloģiskas tēmas. Pirmā ir tāds saspringums, kurš jau ir jūtams veselu nedēļu, bet nākamnedēļ būs vēl spēcīgāks. Viņu nosaka triju nopietnu planētu saspringti aspekti. Saule, Urāns un Plutons konfliktē. Un tam dēļ mēs varam vērot dažādu traucējumus, dažādu elektronisku vai datoru ierīču darbības problēmas. Gan arī var paaugstināties traumatisms vienkārši, jo viena no planētām, Urāns, ir saistīts ar ātrumu, gan arī ar augstumu, no kura var krist vienkārši. Urānam ļoti patīk dažādi joki, tāpēc humora izjūta mums palīdzēs iztikt šajās dienās. Otrs aspekts ir ļoti labvēlīgs. Merkurs ar Saturnu nedēļas beigās un nākam nedēļas sākumā dos mums ļoti labas iespējas kontaktēt ar draugiem, ar vecākiem radniekiem, un tāpēc nedēļas nogalē būtu logiski, gan arī pareizi plānot tikšanos un ļoti patīkami pavadīt laiku ar draugiem vai nu vecākiem. Visu labu! Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām septiņām dienām. Tiksimies pēc nedēļas!